si tuo stundo tuo bridi, kattuman rokus niaksi. Šodien valsts nekustamie īpašumi iepazīstināja medijus, muzeja nozares pārstāvis un kultūra ministrijas pārstāvis ar nākamo rakstniecības un mūzikas muzeju mājvietu Rīgā Mārsteļa ielā 6. Kopā ar muzeju mēs izstrādājam jauno muzeju koncepciju. Kad šī koncepcija būs izstrādāta, tiks veikta pielāgošanas darbi jau esošajā būvniecības projektā, un šī gada laikā mēs plānojam izsludināt būvniecības iepirkumu un iespējams jau uzsākt būvdarbus. Ar mērķi 21. Gada beigās vai 22. Gada sākumā jau atvērt šo muzeju apmeklētājiem. Rakstniecības un mūzikas muzejs ir saticis savu ilgi gaidītās mājas, kurā veidot savu muzeja vēstījumu par muzeja divu pārstāvēto radošo nozaru, rakstniecības un mūzikas kultūras mantojumu un šodienas interpretāciju, lai mēs satiktu savus apmeklētājus, lai mēs radītu šo te muzejisko satikšanās prieku, domapmaiņu. Es domāju, ka gan muzejs, gan Latvijas sabiedrības, tāpēc tā ir noilgojušies.